Man te viens paziņa izstāstīja paika dīvaino stāstu tādu. Nu, pat ne dīvaino, bet nu, tādu, priekš jums interesantu. Viņš satiekās kaut kādā tinderī, huinderī, nezinu, nu, kaut kādā tādā vietā ar kaut kādu meiteni. Nu, viņa tagad atbrauc tā kā pie viņa. Nu, viņš tur sēž istabā, domā tur vīns, vīnogas, šokolādi. A viņa saka, nē, vecīt, tu vari mani koku nomest. Viņš saka, varu. Nu, viņš tagad nomet to koku, viņa tur guļ laimīgi. Pēc kaut kādu brīžu viņa saka, a tu vari vēl vienu koku. Viņš saka, protams, varu, tikai es pagulēšu pusstundu. Bet kamēr es guļu, tu ar abām rokām turi mani aiz krāna. Nu, viņa tur. Viņš paguļ pusstundu, pamostās. Otreiz. Viņa guļ laimīgi. Viņš saka, vecīt, vai tu vari vēlreiz? Viņš saka, protams. Bet tu atkal tur man aiz krāna, es pagulēšu un viss būs kārtībā. Un tā. Sešas reizes pēc kārtas. Un beigās viņa tagad viņam prasa. Klausies, a kāpēc mani? Vot kāpēc? Tā ir, kad tu pagulēsi tevi turais krāna. Kāpēc rokām jābūt uz tā krāna? Viņš saka vienkārši. Meitenīt, mēs iepazināmies tinderī. Es tevi nepazīstu. Labāk, lai rokas ir uz krāna. Nekā tu kaut ko aizstrīp no dzīvokļa.